Nu, ko es teicu, sveicināti ir jauns video klipsmanā kanālā, un šodien, kā jūs redzat, mēs turpinām spēlēt ar Karlosu. Jā, mēs iesākam spēlēt, mēs nošāvām likeri, ja? Vai likeri, vai nu, ko iznāk, kas viņš tāds ir. Te... Kāds tu dzīves vēl esi? Viņam bija jānomirst, vai? Jo viņš nokrita iepriekšējā epizodē no kaut kur turienes. Jā, mums ir jāuzpredzina tas torsūts, so... Tas, laikam, bija otrajā stāvā. Jā. Tas bija otrajā stāvā. Aizver muti. Iekšā! Carlos, I've hit a dead end with the terminal here. Gotta head your way. Okay. Copy that. Tā, jā, mēs dabījām šito tēmu. Okay. Tas to sūdu izraisīja. Šito. Nu jā, viņš uzpredzināja šito. Naku, viedēm ar. Bļē, saune. Kā tu vēl tiki? Notiek. One at a time, take a number. No, no, nāc! Kur tu paliki? No mīzi! Man, it sucks to be popular. Nē, tā, kas no šitas? Ok, nice. Nu, kā uz... pagaida, ko es šitam. Nu, kā, ko? Nu, bāc! Es reāli nemāku. Šito mēs... šitam. Ej, tu dīvs! Lūdzu, tikai tērējās un tērējās. Ej iekšā. Halo, labdien! Vai te kāds ir? Kaut kas pīkst. Dr. Bard! O, jo! Oh, thank God! Do you know how long I've been trying to reach somebody? Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are. I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by every kind of abomination. Look, just send in stars. They're gonna know what to do. No, negative. RPD's overrun too. Then figure it out! Ko tu bļaut, vecais? My brother's gone crazy. They're killing all the researchers. Oh, čo? I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here. Boy, like already. Yeah, you would. Yeah. You heard what he said. And we can't turn him over to the company. Well, that's not our call to make. That's Mihail's call. I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location. Okay. Yeah, tu atkal pie tā datora sēdēs, un man visi šitie idioti jāšķi. This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful. Es atradu lapu. Nelasīsim mēs. Is that Jill in the front row? Nezinu, moš. Īsti nevarēju saprast, nu tā tā. Tā puķe. Tā. Te nekā nav vecīti. O. Labs. Es maz kaut ko izdabūju, tā. Tagad mēs iemačīšu šito sejā. Flash grenades vēl viens. Tā, kas mums ir te. Nice. Okay, assault rifle ammo. Nice. Ko virst kā? Nu gan baigie jūs man te izdarījāt. Vecīt nav nekā vairs. Es visu izskatīju.
Es nezinu, kas man tagad jādara. Go to the hospital. Man vienkārši jāiet prom. Yeah, what's up? Derailed. Was anyone hurt? Jill? Ah, shit. Wait, what? Jill! Jill, what happened? Jill, come in! T, I gotta go. Do what you gotta. I'll take care of Bart. Tā. Nu, mēs spēlēsim apakaļ ar Džilu. Vai kas tagad notiek? Izklausās pēc Džilas. Nu, tur vismaz deg kaut kas. The Carlos Express. Nu, deg nu kaut kas tur. Džila tā tad. Subway tunnels, jā. Jesus Christ, man. Wait. Jesus F. Kas te notika? Ai, galvenais, kad Džila visi kārtībā. Hū, Jēzus Marija. Reāli, ja viņš tagad pēkšņi parādīsies, es viņu ienīstu reāli. Vai nu, vai above ground, ok. Tā, ok, dzīvības mums ir kārtībā. Ko man aicina uz kaut kādiem pārtiem, ej tu, dirst? Kas šitas ir? Ok, mēs neko vairs nevaram. Jesus. Ok, tā, reku, mums ir savings. Carlos? Come in. Carlos? Damn it, I guess I'm out of range. Tā, mēs... Mine rounds? Ko spīļu tādi? Tā. Explosive B. Es maz nezināju, ka man kaut kas tāds ir. Store. Oh, vēl vine roll. Paņemsim mēs šito vēl. Ui. Jā. Tātad man ir divas dzīvības. Mēs vienu čiliņā varam nolikt. Viss ir kārtībā. You know what? Es ātri saglabās. Kā nevar. Ok. Nice. Ok, ejam tālāk. Mine round, vo. Es gribu zināt, ko tas dod. Tie tā kā... Sasaldēs viņus vai vajag vajag. Ej, tu kāds biksēs. Kā viņi tik daudz tev uzradās? Šeit tev? You know what? Oh! Ok, ok, iznīcinājām tos nabagus. Tā, nu jā, viņi te cietumā gulē. O, kas tas ir? O, čo draugs? Pilnīgi saglabājās vēl. Tā, te nekā nav, ok. Man vajag shotgun ammo reāli. Tā. Nu, no kurienes gan? Šitas ir baigi labs šitā uzspridzināta. Tos visus nabagus. Tā, laikam mēs tiksim ārā. Jā, mēs tiekam ārā. Tikai kur mēs tagad esam. Escape the creature. Ej, tu dirst! Paga, kas mums tīra? Tie reāli kaut kas. Paga, nu es jau zinu, kur man jāiet. Man būs jāiet te augšā, bet es no sākuma iztaigāšu. Jā, reku, kas te viena ir. Tā, kas mums vēl, kas mums vēl, kas mums vēl. Fu, es no puķis novijos. Jesus Christ. Tā, te mums nav nekā. Ā, ir gan reku green herbs. Nevar neko sadarīt ar viņu. Nevar neko sadarīt. Ok, labi, liekam apakaļ šo. Ok, nice. Nu, vēl te kaut kas ir, es nezinu kas. Es tak neiešu skatīt tevi izpagā. O! Labs.
Tā. Man patīk šitais. Jesus Christ, riku viņš nāk. Viņš deg jau. Ielidos ūdenī tu un tas nabaks. Stulbenis tāds. Nē, noslīgs vēl viņš jau peldēt. Carlos, respond. Yeah, what's up? We didn't make it. The train derailed. Derailed? Was anyone hurt? No, everybody's dead. Mihail, everybody. Le kas tur notiek ar viņu? Nikolai left us to die. Wait, what? What the fuck? What the fuck is that? Jill, what happened? Jill, come in! Чё за хуйня, бля? Are you kidding me? You're fucking shit. Просто сыро. Бля. О, нихуя, это сбилось. Эй, тудирс. What the fuck? Нахуй ты ехал, ты, блядь? Come on! А! А ты ко? О-о! Бля! Скринь-то готовь спасибо. Меням вел метели, и ты сверка салапс. Šeit tev, debīlais. Idiots! Fucking mirsti! Bļā. Jesus Christ. Грипасей! О! Блин! О! Не, бля, у меня уши сапта. Kas man te ir 25 tās lodes? Man nav neviena šitā āfa. Nu? Are you fucking with me? You know what? Are you kidding me? Бля. Ну бля. Ну что, палец? Это умеемся, бля, майка. Локс. А ты кто? Бля. О, шита, сира. Interesanti. Viņš palika. Viņš palika. Viņš palika. Rieku viņš ir.
Ёй, ебал! Тут дырс, кто-то тут дикий. Не номерс. Не! О, капи. Тебе лайс. Fuck you. Bet man jau vairs pilnīgi, man pilnīgi vairs nekā nav. Man nav ne lodes. In the tracks? Сею. Бля. Ой. Ну, омерз ты так. Jesus, man. This fucker is fast. Vai ne? Vajag reku, te ir reku, bet tas nav tas reku. Kāpī. Jā. No dzīvības jau man vēl ir. Jāiet, es nesaprotu. Viss man nav lodes, vairāk man divas lodes, ar ko man tālāk darīt, ne? Kas man jādara ar viņu, ka ir izdzimteni? Pizdu. Man ir iespēja kaut kur vēl citur aiziet. Es tiešām nesaprotu, kas man jādara ar viņu. Pagaidi, es man liekas saprotu, kas man bija jādara. Redzi, viņš te uztaisīja pakakas tur. Oh, main round. Viņš te... Nu, tu mirsi! Dievs! Kur viņš tev uztaisīja to sūdu? Uj. Visa ko, ko man dalā darīt? Viņš ir kaut kur... Nu, kur viņš uztaisīja to sūdu? Viņš ir kaut ko izdarīja. Ko viņš tikai... Kas būs, ja es te pastāvēšu? Slimais. Sveic. Nē, nē, nē. Ē? Es nezinu, ko man tur darīt, es reāli nezinu.
Jēzus Marija. Viņš kaut ko tur teica, nemis highly flammable, take a bunch of this and use flame rounds for heavy damage. Oh, ok. Bet man jau to tur. Come on! Ot, es nesaprotu, kur man kas jādara. Baļāj! Nu tagad gan man ir sāk. Jā, danger. Bet kur pazuda visi tie? Viņš atkal izdomā tur spriet. Idiots. Sulbenis. Kā viņš man tā trāpīja? What the fuck, bļē? Fine? Man jāsaka viņu. I need to stop it in its tracks. Tāpratī, I'm gonna kill you. Bet man nesanāk. Right? Let's do this. Stop it! Fuck you! Es tikai nezinu, no kurienes viņi dabūja vēl tos sūtus mājums. Fuck you! Maita bļāviens. Carlos, you still there? Oh. Oh, come on, you're gonna crap out on... Tā rekord. Ok, dieviņos. Tā. Jesus Christ. Tā. Ko man tikko radies, ka man vairāk mums? Šeit tev, maita. Ha, ha, ha. Go die. Es zēli johaidītu uz slimais. Ko tu virs? O, roka pazuda. Ko tu virs? What the fuck? Ej, dirs šitas idiots, loks viņš ir. What the? Ne jau Džila. Holy hell.
Tīlīt, jo Karlus atnāca. Jill! Hei! Hei! Mazā, davai cilvēks. Tyrell, do you copy? What's going on? Jill's been infected. I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Bard can save her. All right, I'll meet you there. Ej tu nost. Davai, Džila. Augšā. You hang in there, super cop. I got you. Jā. Aiziet. Viņam roka pazuda, viņš pieaudzēja apakaļ viņu. Ej tu nost. What the hell? Tā. Mēs esam slimnīcā ķipajām. Vai kur mēs esam tagad? Jā, slimnīcā mēs esam tagad. Bard, where are you? Vai tu noliekam? Ai, nepatīk slimnīcas man galīgi, ne. Alpo. I'm gonna get you the vaccine. Ah, yeah. You're gonna be okay. Tā. I promise. Te mēs beigsim. Tas ir tā kā uz viņu? Oh, šitais... Ko? Ah, paņēl. Nu, karoči, es kaut ko tur viņai varēšu ieliet, ja? Kas tas? O. Tā kā būs interesanti. Vispār Džila varētu iedot savu shotgunu man, kamēr. Nu labi, jā, kroči tur iestojām. Nu, tēmē. Tur ies, ja. Mēs tad nobeigsim spēli. Bija interesanti. Atkal jūs cīnījāmies par tos nemesis zīvi, ja, vai nu kas tas tāds paķām ir. So, jā, paldies, ka skatījāties, jums patika, nospiežat laiku, arī abonēt manu kanālu un tiekamies nākamajos video klipos. Atā!